Šodien mums ir jauns izaicinājums – Volvo XC70 2012. Gada. Tātad šim auto mainīsim valodu. Valodu mainīsim tieši centrālajā dashboardā, tātad attiecīgi centrālajā konsolē panelī, instrumentu panelī, tātad, kurā mums rādās visi paziņojumi. Tātad gan kļūdu ziņojumi, gan arī tātad bojājumi un tā tālāk tā joprojām. Nu, piemēram, šeit jau pirmais, jā, mums redzam 730 km. Akti radius. Šobrīd jau ir valoda mums. Tā varētu būt no rūpnīcas šim auto. Jau uzinstalēta, tad paslēgsim uz priekšu, pastīsimies, ko viņš mums vēl rāda. Drivel alert, stand by. Tātad brīdinājums par braukšanu. Depart warn. Game select. Tātad momentān, tas varētu būt momentu patēriņš. Gen meldigen. Tātad ziņojumi, un nu jā, līdz ar to tātad šos te ziņojumus mēs attiecīgi nomainīsim uz latviešu mēli, latviešu valodu uzliksim virsum. Šim te jau konsole, kā redzams, ir jaunā tipa, kad mums tātad attiecīgi navigācija un radio viss ir šinī te lielajā displejā. Tātad šeit attiecīgi ir valodas jau iebūvēts iekšā, tās mēs neaiztiksim, tās mēs arī nevaram izmainīt, tās, kas ir standartā tur iekšā no rūpnīcas, tās tur arī paliek. Mēs tātad mainam tās, kas ir panelī. Te tātad vēl ir rakstīts, kas jāizdara, lai iedarbinātu automobīli. Obligāti esam pievienojuši klāt tātad barošanu, tā lai programmēšanas laikā mums būtu vadības bloki ar elektrisko spriegumu un strāvu. Tātad esam pilnībā sagatavojušies programmas lasīšanai. Tātad rediģēšanai un rakstīšanai. Un šobrīd jau esam pieslēgušies klāt pie paneļa. Un attiecīgi šeit ziņojumā mēs redzam, ka tas mums ir dashboard MCU 1M80F. Tā ir tieši šīta modifikācija. Un tātad līdz ar to valodas pakotne tieši attiecīgajā procesorā, kur ir ierakstīta iekšā. Tātad sāksim lasīt un apstīsimies, kāds ir fails. Nolasījām failu, tātad jebkurā gadījumā šeit mēs redzam attiecīgi visu struktūru, tātad pārpējis tātad visus vārdus, burtus, burtu kombinācijas, uitkoju un tā tālāk. Šobrīd šeit nekas nav saprotams, paskatīsimies jau sagatavoto latviešu pakotni. Lai cik dīvaini nebūtu, šeit mēs varam saburtot tikai nedaudz, piemēram nepieciešam apkop. Tātad nu, ir vēl dažs piemēriņi, bet nu... Ļoti maz, bet jebkurā gadījumā šeit jau ir gatavā latviešu valodas pakote binārajā skaitļošanas sistēmā. Rakstam iekšā. Tad programmēšana ir pabeigta, dators attiecīgi mums vairāk nav vajadzīgs. Un tagad varam apstīties panelī jau pirmos signālus latviešu mēlē. Tad, kā redzam, aizdedze ieslēgta. Šī gadījumā tad attiecīgi ir attiecīgi. Te redzam tad visi teksti, kas tur ir tātad latviešu valodā, jau ar gatavu valodas pakotni. Un tātad, kas ir arī interesanti, kad mums ir ļoti labi redzams gan mīkstinājuma zīmes, gan garumzīm zīmes, tad līdz ar to teksts ir pilnīgi pilnvērtīgs. Tas nozīmē, ka pats fails ir kvalitatīvi uzbūvēts. Un tas sastāv no visām rakstu zīmēm. Šī gadījumā redzam atvērtas durvis, gan vadītāji, gan pasažieru durvis. Nav vairāk tā, kā vecāka gada gājuma auto bija redzams, kuras durvis atvērtas, tātad vai no atvērtas vadītāja durvis vai atvērtas pasažieru durvis. Šī gadījumā vienkārši ir tikai simbols un teksts par to, ka ir atvērta durvis. Tālāk skatāmies diagnostiku. Pēc valodas maiņas obligāti veicam pilnīgi visu dzinēju vadības bloku pārbaudi, diagnostiku, tātad kļūdu lasīšanu un dzēšanu. Tad šo te visu informāciju saglabājam, tā lai būtu redzams tad gan vēsture, gan arī šobrīd, kas ir auto. Tāpēc līdz ar to, kā redzam šeit visu bloku skanēšanu pilnā, tā teiksim tā, no A līdz Z, visi pilnīgi dzinēja vadības bloki, kas ir uzstādīti attiecīgās komplektācijas auto.
lai tie būtu redzami, kļūdas no tiem tiktu izlasītas, izanalizētas, nodzēstas, ja tas ir iespējams, ja ne, tad attiecīgi veikt kļūdu labojumi. Nu, esam nolasījuši visus vadības blokus šobrīd. Tad paiesim atpakaļ, nedaudz apstīsimies, kā tas izskatās. System overview, ot šādi te. Tās nulītes beigās mums nozīmē, ka sistēmās kļūdu nav, bojājuma nav. Šeit ir sistēma nosaukums, tātad parkings, apsilde ārējā, šasies stūrēšanas sistēma, vadītāja asistents, driver, tātad asistenta un tā tālāk tā joprojām, bet arī management. Tad šobrīd visi tās sistēmas izgājām cauri, izskanējām. Tad viena no nozīmīgākajām mums tieši ir tā, kas ir motorvadība, tad motorvadības sistēma. Un šeit apstīsimies read fault memory. Nu, attiecīgi šim auto nekāda problēma nav. Total number of DTC 0, mill status off, tātad check engines nedeg. Te mums lejā ir aktuālās vērtības, kuras mēs varam apstīties vēl papildus. Bet jebkurā gadījumā sistēmas ir kārtībā, tās mēs visi esam sakārtojuši. Nu, un apskatāmies tad vēlreiz, kas mums tieši šeit ir redzams. Tad joslas maiņas sistēma. Tad šis teksts ir viss jaukākais, nav auto paziņojuma, jo ja mēs piemēram atveram durvis, kā šī gadījumā tad viņš mums parāda, tad attiecīgi redzam, ka jums ir viens auto paziņojums. Šī gadījumā, ja, tad līdz ar to durvis ir ciet. Un super, paziņojuma mums nav. Tātad brīdina vadītāji dīk stāvē, cik mēs ilgi esam stāvējuši, līdz tukšai bākai, vidējais patēriņš, momenta patēriņš, šeit mums rādīsies. Un tātad attiecīgi šīs pamat lietas, pamat funkcijas vidējais ātrums, nu tātad attiecīgi nav autopaziņojuma, viss ir kārtībā. Tā kā valoda šeit nomainīta, pilna diagnostika veikta, kļūdas viss izdzēstas, sistēma sakārtot, un viss kārtībā. Volvo pilnībā latviskots un gatavs ceļam. Paldies, vislabu!